Latvijas Banka šogad apbalvojas 5 studentu zinātniskos darbus, kur veltīt Latvijas tautsaimniecībai aktuālām problēmām. No konkursam iesniegtajiem 14 darbiem pirmo vietu gan nav saņēmis neviens, toties ir piešķirtas divas otrās vietas. Igoram Pašukam un Edordam Sidorovičam par pētījumu, kurā apskatīt valūtas kursu svārstību ietekmu tirdzniecības plūsmu Baltijā, un Aleksejam Razživinam un Santai Kratulē par pētījumu, kurā apskatīts fiskālās konsolidācijas sekas Eiropas Savienības valstīs. Šī balva ir tāds kā labs rezultāts visam kopējam ieguldītiem darbam šī gada laikā. Un runājot par turpināšanu, es domāju, ka mēs turpināsim, bet tad, protams, mēs arī domājam pamainīt visu savu metodoloģiju un izmantot nedaudz savādākas modeļus, lai varētu iegūt visam jaunas secinājumus. Tā balva, protams, ir tā kā ļoti patīkams atzinums tam darbam, kas ir paveikts, un tas tiešām stimulē arī turpmāk varbūt kaut ko mēģināt. Trešo vietu konkursā ieguvuši lietuviešu studenti Džerards Šmiznikovs un Ludvikas Galvanauskas par pētījumu, kurā mēģināts noskaidrot vai analizējot meklēšanas datus Google iespējams prognozēt norises ekonomikā. Divas veicināšanas balvas piešķirtas Osvalda Blūzmas un Mārtiņa Mareņa pētījumam par cilvēku kapitālu Latvijā un Lauras Megnas un Aijas Poļakovas pētījumam par bezdarba ietekmi uz pensiju sistēmu. Studenti izvēlējušies gan tādas, nu, var teikt, karstas tēmas, ka, piemēram, fiskālas konsolidācijas ietekme uz ekonomisko aktivitāti, gan arī tādas klasiskas fundamentālas tēmas, ka konkurētspēja un tirdzniecības plūsmas, gan arī, mūsuprāt, ļoti innovatīvas un ļoti interesantas tēmas, kā, piemēram, Google meklēšanas rezultātu izmantošanā ekonomiskas aktivitātes prognozēšanā. Visiem uzvarētājiem piešķirtas arī naudas prēmijas. Otrajām vietām 375 lati katram, trešajai vietai 250 lati katram, bet veicināšanas balss saņēmušajiem katram piešķirta 150 lati. Latvijas Bankas mēķis, rīkojot šo konkursu, ir veicināt makroekonomisko problēmu apzināšanu un analīzi un stimulēt studentu pētnieciskās domas attīstību. Mēs arī iegūstam kaut kādas varbūt jaunas idejas un varbūt arī varam papildināt savus pētījumus un ekonomisko analīzi. Otrais ir, protams, vienmēr interesanti iepazīties ar studentiem un redzēt, kas interesē jaunus cilvēkus. Un, kā es jau teicu, vairāki iepriekšējo gadu konkursu laureāti strādā tagad Latvijas Banka, ir mūsu kolēģi. Konkursu Latvijas Banka rīko jau 11. Gadu un aicina tajā startēt visu augstāko Latvijas mācību iestāžu studentus ar saviem bakalāru vai maģistra darbiem. Šogad pirmo reizi konkursu vēsturē visi apbalvotie pārstāv Rīgas ekonomikas augstskolu. Latvijas Banka cer, ka turpmāk tajā aktīvāk iesaistīsies arī citu Latvijas augstskolu studenti.